Šef? Sākās. Šef, jūs izlasījāt manu projektu? Kurē jau no taviem projektiem? Latelkom televīzija. Tas būs vienkārši, tā būs revolūcija. Tu saproti, par ko viņš runā? Kaut ko par revolūciju. Tieši tā revolūcija, tu varēsi visu kontrolēt. Nokavēs ziņas, pati nāk atpakaļ, jāizved suns, uzliec uz pauzes. Draudziņi, man liekas, tu pats esi uz pauzes. Nu, iedomājies, tu tādu televizoru varēsi skatīties mobīlajā. Tu gribi, lai es televizoru tādu skatos šitien? Jā. Pat ekranā? Varbūt, jā. Tu saproti, ka tas izklausās? Jā. Jā, tas likās neticami. Tagad tu pats vari noteikt, ko un kur skatīties. Lattelekom televīzija – viena no modernākajām pasaulē. Viss kļūst iespējams. Lattelekom.